Ja esi izlēmis mēģināt, ej līdz galam. Citādi nemaz nesāc. Bet tas varētu nozīmēt, ka zaudēsi draudzenes, sievas, radiniekus un varbūt pat tavu prātu. Tas varētu nozīmēt, ka neēdīsi 3 vai 4 dienas. Tas varētu nozīmēt, ka salsi uz parka soliņa. Tas varētu nozīmēt cietumu. Tas varētu nozīmēt, ka kļūsi par izsmieklu. Tas varētu nozīmēt, ka tiksi pazemots, izolēts. Izolācija ir dāvana. Un visi apkārtējie ir tavas izturības pārbaude. Cik ļoti tu patiešām to vēlies. Un tu to paveiksi. Neņemot vērā noraidījumus un vissliktākos apstākļus. Un tas būs vislabāk. Par jebko, ko spēja iedomāties. Ja esi izlēmis mēģināt, ej līdz galam. Nē, nav labāka sajūta par šo. Tu būsi viens ar dieviem, un tavas naktis degs uguns liesmās. Tu dosies taisnā ceļā uz perfektiem smiekliem. Šī ir vienīgā jēgpilnā.